Re, viss ēters ir te! Atgādinājumi par drosmi, atbildīgiem lēmumiem ikdienu un mūsu katra loma Latvijas liktenī izskanēja svinīgajā sēdē Latvijas parlamentā. Tur kolēģis uzrunāja Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, bet vēl pirms došanās uz Saeimas namu deputāti nolika ziedus brīvības pieminekļa pakājē. Stāsta Krišs Kairis. Rīts pie brīvības pieminekļa iesākas ar orķestri izpildīt Latvijas himnu. Ziedu šodien nolika gan valsts augstākās amatpersonas, valsts prezidents, premjerministrs, arī Saeimas priekšsēdētājs, gan arī parlamenta deputāti un dažādu valstu vēstnieki. Pēc šīs ceremonijas Saeimas deputāti sanāca uz svinīgo sēdi. Uzrunājot deputātus, likumdevēja priekšsēdis Smiltēns uzsvēra, Krievijas iebrukums Ukrainā par spīti tanāstiem postam arī sapurinājis daudzus, liekot izdarīt daudz lietu, kurām iepriekš nebija pieticis drosmes. Kā piemēru viņš izcēla atbrīvošanos no padomju režīmu slavinošajiem pieminekļiem, kā arī plānoto pāreju uz mācībām tikai valsts valodā. Un nu, 2022. Gada nogalē lielais jautājums ir šāds. Vai mēs spēsim šo tempu un izlēmību saglabāt arī turpmāk? Vai spēsim izmantot šo drosmes un apņēmības impulsu, kas ir iekrits šobrīd mūsu rokās? Vai mēs spēsim izmantot šo iespēju, jo nepieciešamība to izmantot ir acīm redzama šobrīd un skaidra. Svinīgo sēdi klātienē apmeklēja gan dažādu valstu vēstnieki, valsts iestāžu amatpersonas, tāpat arī bijušie deputāti, kas reiz balsoja par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Bijušās augstākās padomes deputāti jaunai saimai un valdībai novēl strādāt Latvijas labā. Pirmkārt jau no solījumiem pāriet pie darbiem, jo tik ilgi vilkt šajā situācijā nedrīkst. Un censties tomēr izpildīt to, ko es solījuši. Latvijai nepieciešam kādi tiešām lieli mērķi, ko katrs zinātu, kur katrs varētu piedalīties. Šobrīd mums tādu mērķi īsti nav, jo līdzinējos mērķus valsts neatkarība dalība Eiropas Savienībā NATO mēs esam sasnieguši. Tagad būtu tā kā jādomā uz nākotni. Ļoti mīlēt Latviju. Ja tu ļoti mīlēsi Latviju un tiešām strādā šīs valsts labā, tad Latvijai arī būs tiešām tā nākotne, ko visi vēl apvienot sabiedrību, bet izstumt no sabiedrības tos, kuri nemīl šo Latviju. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.